nāk arī bezmaksas pulveris. Mēs jūs varam ielikt maisiņā. Jā. Tas ir. Mēs par brīvi. Par brīvi? Jā. Nu, kā es atmestu? Mēs jums varam ielikt. Mums gan lielāk tas kā nebūs, bet, nu, jūs pa diviem gaņiem aizmestīsim, ne? Tāds ir jums. Jūsu veikalu. Īpaši jums veikalam izstrādāts pulveris, lai apģērbu krāsu notrīvai. Mēs jums piedāvājam klientiem pa brīvu līdzi. Baigi smagais. Nu, jā, mums tā kā tas ir jauns ražojums, tad mēs tādās lielās pakās to. Nu, viņš tikai tā ir ļoti smags. Es nezinu, jūs jau arī liks, mums jau līdz varam iedāvāt maisiņu. Wow! Tālāk mīgas, jā. Varbūt ir šitā ieliekot? Viņš varbūt varētu ieliekt tajā. Nu jā, tad man tāds ir. Šis ir cements. Un tā ir slaptā kamera, kur jūs rīkst tomēr ar vici. Paldies, ka piedalījāties. Es jūs nelikšu vairāk staipīt smago maisu. Bet tas ir cements. Tas bija jūs. Oh, smags! Tas ir vēl izvērts kamerā.